Šodien Rīgā notiek Rīgas aviācijas fórums, uz kuru ieradušies vadošie aviācijas nozares pārstāvji ne tikai no visām Baltijas valstīm, bet arī Eiropas. Eksperts spriedīs par nozares izaicinājumiem un tendencēm Baltijā, Eiropā un citviet. Tāpat arī gaidām diskusiju par aviācijas nākotnes scenārijiem klimatneitrālā pasaulē. Viens no fóruma viesiem šorīt ir pie mums studijā aviācijas inovāciju uzņēmuma Fokker Next Gen izpildu direktors Jurijāns Kellermans. Good morning. Good morning. Thank you very much for being us. Paldies, ka pievienojāties mums šorīt studijā. Sveicam jūs studijā. Vai jūs varētu nedaudz iepazīstināt ar sevi, ar savu uzņēmumu, vai jūs varētu nedaudz raksturot, ar ko nodarbojās uzņēmums? Ko tad dara Fokker Next Gen? Protams, labrīt Latvija. Mans vārds ir Jurijāns Kellermans. Es esmu Fokker Next Gen izpildu direktors, un mēs šobrīd attīstam šķidrā ūdeņraža motors, kas darbina lidmašīnas, lai mazinātu CO2 izmešus. Fokker Next Gen ienāca Latvijā pēnā ar ambicijos projektu veidot Liepājas lidosta ūdeņraža excellence centru un attīstīt ar ūdeņraža darbināmu lidmašīnu ražotni. Kā ir notikusi, vai jūs varētu raksturot nedaudz, kā ir notikusi projekta virzība pēdējā vairākā gada laikā? Jā, mēs ienācām Latvijā pirms apmēram gada. Mēs esam Nīderlandes uzņēmums, Nīderlandē reģistrēts uzņēmums, taču mēs gribam gala rezultātā ražot lidmašīnu šeit Latvijā, taču pirms tas kļūst iespējams, mums ir jāizveido ekosistēma, kuras ietvaros mēs varam izmantot vidēji draudzīgā veidā ūdeņradu un jābūt arī citiem uzņēmumiem, kas šajā ekosistēmā piedalās. Tādēļ mēs sadarbojamies ar Rīgas Tehnisko universitāti ražotājiem, ražojošiem uzņēmumiem Liepājā, kas ražo ūdeņradu, lai šeit būtu nepieciešama infrastruktūra un ekosistēma. Par izvēli, kādēļ jūs izvēlējāties Latviju šāda projekta realizācijai un investīciju veikšanai, ņemot vērā īpašos pašreizējos ģeopolitiskos apstākļus. Redzēt, Latvija ir skaista valsts, taču par to neko nezināju, pirms nebiju ieradies šeit, sākām strādāt šeit. Līdzīgi kā Nīderlanda, Latvija arī ir valsts, kurai ir milzīgs potenciāls, milzīgs iespējas dažādās jomās, un ir arī cilvēki, kas ir gatavi smagi strādāt, lai tās izmantotu. Arī ekonomika turpina attīstīties, ir daudz cilvēku, kas ir augsti izglītoti. Tāpat ir arī daudz sieviešu darba tirgu, kas noteikti tāpat tās arī palīdz uzņēmumam pildīt dažādus ar to saistītos mērķus. Tā kā šeit uzņēmumiem, lielajiem uzņēmumiem ir liels potenciāls arī attīstīties, kas ir tas galvenais pievilcīgums. Jūs runājat par dažādām iespējām. Jā, tieši tā. Mēs bieži vien arī Latvijas politiķiem uzdodam jautājumu par to, kāda ir šī brīža situācija ar investīcijām. Kā jūs vērtētu Latvijas investīciju vidi šobrīd? Tā strauji uzlabojās, ja mēs salīdzinām ar laiku pirms gada, kad mēs ienācām Latvijas tirgu. Holandieši vienmēr sūdzās par laikapstākļiem. Latvieši parasti sūdzās par to, ka nekas īsti nedarbojās tā, kam tam vajadzētu. Nevieniem, ne otriem nav taisnība. Šeit ir notikušas milzīgas pārmaiņas, un mēs redzam arī ministrijas izstrādā plāns jau ilgtermiņam, kas dod, teiksim, investoriem nepieciešamo prognozējumību. Ja mēs runājam par jūsu projektu. Kāds ir plānoto investīciju apjoms un ko šis projekts dos Latvijas tautsaimniecībai kopumā? Ir grūti to šobrīd pateikt. Tas skaidrs, ko mēs pirms gada nosaucām, ir 1,5 miljārdus, ko esam gatavi investēt, kurā radīsim 800-900 jaunas darba vietas tiešā veidā. Taču šiem cilvēkiem arī nāksies kaut kur apmesties uz dzīvi, vajadzēs būvēt mājokļus, viņiem būs nepieciešams arī iepirkšanās iespējas, tā kā, te papildus efekti ekonomikai būs arī daudz. Jā, bieži vien aviācijas industrija tiek uzskatīta par vienu no galvenajiem klimata pārmaiņu vainiekiem un piesaņotājiem. Kā aviācijas nozara mainīsies nākamo 50 gadu laikā? Es gribētu nedaudz jūs palabot. Runa ir par 3% no kopējiem CO2 izmešiem, ko rada aviācijas industrija. Tas, protams, liels apjoms, bet mēs neesam lielākie mājokļi, tāpat tas arī sasa
pacelšana un transporta nozare ir lielākie piesārņotāji. Taču, protams, mums arī ir jāpiedalās cīņā ar CO2 apjomu pieaugumu. Tiek izmantot jaunu degvielu, piemēram, tātad dažādi degvielas veidi, tirgu, kas samazinās CO2 izmešus, bet ir nepieciešama arī jaunas tehnoloģijas, piemēram, elektriskās lidmašīnas un ūdeņraža darbināmas lidmašīnas, un nākamajos gados tāds parādīsies tirgu. Vai jūs varat izteikt kādu prognozi par to, kad faktiski pirmās ūdeņraža un elektriskās lidmašīnas varētu parādīties pārdošanā, kā tās mainīs aviācijas nozaru un pasažieru pārvadājumus kopumā pasažieru pieredzi? Nu, būs ne mazākas elektriskās lidmašīnas, kas lidos jau šīs desmitgades beigām, tātad uz 2030. Gadu tās parādīsies tirgu, tas pats attiecās uz ūdeņraža lidmašīnām, kas patiesībā būs esošas lidmašīnas, kas vienkārši tiks pielāgotas, lai izmantot ūdeņraža motors. Jaunās ūdeņraža lidmašīnas jau varētu parādīties tirgu, jeb sākt lidot 2025. Gadā. Nu, tā būs iespēja cilvēkiem tātad izbaudīt lidošanas prieku, neradot CO2 izmešus. Tāpat mēs strādājam arī ar dažādām līdzsabiedrībām un Rīgas starptautisko lidostu, piemēram, lai padarītu lidošanu ilgtspējīgāku, vidēji draudzīgāku un arī patīkamāku kopumā, piemēram, tātad iespēja nestāvēt rindās Rīgas lidostā, ja jūs izvēlaties lidot ar ilgtspējīgu lidaparātu. Nu, mēs padarīsim tātad pasažieriem to visu ērtāk un patīkamāk. Jā, pieminējām arī, ka šodien Rīgā notiek aviācijas fórums, kurā jūs arī uzstāsieties kā viens no vieslektoriem. Kā jūs raksturot, vai jūs varat pastāstīt, kas būs galvenās tēmas akcenti, kas tiks apskatīti šī fóruma programmā pirmām kārtām? Pirmām kārtām, ja mēs runājam par ilgtspējīgumu, tātad nozarē kopumā, tātad tas ir tas mērķis, uz ko visiem ir jāteicas. Visai nozarē jākļūst ir ilgtspējīgākai, lai mēs varētu turpināt īstenot lidojumus. Jāstrādā visiem ir kopā, jāapvieno spēku, lai sasniegtu vēlamos mērķus. Gan valsts pārvaldei uzņēmumiem, arī līdzsabiedrībām, lidostām ir jāstrādā kopā, lai sasniegtu šos mērķus. Tādēļ šādi veidi fórumi ir ārkārtīgi svarīgi, lai visi varētu par to vienoties. Man ir ļoti liels prieks, ka es varu piedalīties šajā fórumā. Piedalīšos arī paneļa diskusijā par ilgtspējīgu aviāciju. Un tajā piedalīsies pārstāvji ne tikai no Baltijas valstīm, bet arvien vairāk un vairāk gadu piedalās arī daudz Eiropas valstu aviācijas speciālisti. Paldies par to, ka izskaidrojāt un pastāstījāt mums, ar ko nodarbojās Fokker Next Gen, un novēlu jums veiksmīgu fórumu šodien Rīgā. Paldies. Un, protams, tātad skaidrs, ka aviācijas jomā daudz problēmu, kur izcīnām. Paldies.